Esam Sigtunā, vecākā pilsēta Zviedrijā. Ejam skatīties, ko var redzēt pa nakti. Šķiet, tas Upsala vārds ir tāds latvisks, tā ko. Nu jā, Upsala. Upsala. Es tāds ļoti jocīgi šķiet, ka tāds vārds ir kaut kur Zviedrijā vai ārzemju pilsētā. Vispār. Tad Upsala. Ups. Izsāk tas latviešu, ka tāds pilsētas. Vienkārši Ups. Upsala. Ups parādījās savu. Jā. Kurā, es saprotu. 12. novembrī, 12. kur? 12. gadsimtā, mēs novembrī. Ā, 12. gadsimtā. Norvēģija ir jaunākā no visām. Pirms mēnešu tās pilsarpas uzbūvē, 12. novembrī. Es domāju, ka to... Norvēģija jau sanākā. Es tikai nebija sapratis, ko nozīmē. 12. Tur ir gads uzīmēt, no 2000 ir kaut kādu atskotā. Nē, 12 gads ir mēzlīt. Man vēlākam bija māja, bet nezinu, viņa pilpa baznīca tur pēc tam pēc tā karāģi nāk. Un tur var iet iekšā? Nu aiziesim uz to pilsdrupam. Tu var iet iekšā? Jā. 12 gads ir mēzlīt, nu tā aizskatā, tā aizskatā. Jā, jā, arī kaut ko aizies. Nu, kā tā kā apsēt, laikam, tad jau vajag nedzīvēt. Tas ir gandrīz pirms mums vēl. Vēl senākas pilsrupas taisīt. Nu, nevar noticēt, ka tagad ir tikai 3 pēcpusdienā. Ziemassvētki 25. 25. 25. decembris mums pašādi. Un atslēgas mašīnas. Jā. Nu, jau projām Sigtuna. Ja man tikai likās. Visa gājēja pilsēti un tūkši. Reku, kaut kāds veikals ir supermārkets, supermārketā, nu? Tā, paļāvās. Vai?
Pareiz, pagaidz, kur ne, man nav. Ir viņš šiko taisa nākamajā pagaidzinā, kad ir tik labi. Es domā, pareiz, es arī. Neslēgs viņu? Viņš neslēdzēs kaut kā īstā. Tev laikam nebūs, ko? Jā, nebūs, ko.